Vidzemes mākslinieku darbu izstāde ik gadu tiek rīkota kādā no Vidzemes pilsētām. Šoreiz Vidzemes augstienes sirdī Madonā. Kausa ir izstādes kuratori. Tēma izvēlēta, lai aktualizētu pasaulē un valstī notiekošos sāpīgos procesus, tostarp karu, ekonomisko krīzi, nesaskaņas, COVID-19 un citas lietas, kas mūsu sajūtās liek zemē degt zem kājām. Un katrs mākslinieks šo tēmu uztver savādāk – iekšēji, ārēji, lokāli vai pasaulīgi. Darbs ir tapis 22. Gada sākumā, pirms tā 24. Februāra, jo pēc tam droši vien darbs izskatītos citādāk. Tas ir sapnis par vasaru, sapnis par ziediem, sapnis par pieneņu pļavām. Gribās šo skaistās ainavas ziedošās redzēt vienmēr un mūžīgi. Un tā sāpe, kas ir pašlaik, lai tā pārietu sadzītu, lai pārņemtu pienenis un paliktu tikai atmiņas. Mākslinieces Laimas Bakānes darbu ar simpātiju balvu novērtējuši arī mūzeja apmeklētāji. Arī Valkas mākslinieka Viestura Ēķa un tekstilmākslinieces Baibas Zalcmanes Mākslas akadēmijas studiju laikā tapušo darbu, kas veido dziļi personīgās sajūtās. Gribās raudāt ļoti emocionāli. Es biju gaidībās, kad es taisīju šo darbu, un tas bija tāds pats emocionālākais brīdis, kad varēja izlikt to, kas ir, un arī ir grūti izlikt to, kas ir, tāpēc, kad kāds arī to visu lasīs, un tas bija tāds satraukums, jo tas tā kā atdod sevi visiem, un tas teksts ir ļoti personisks un dziļš. Līdzās Baibai pasākumā sastopam arī viņas vīru Oskaru un tolaik tik ļoti gaidīto meitiņu Sāru. Esmu bijis visu laiku blakus, un tāpēc es domāju, ka tās emocijas tikuši nodotas man. Un, nu jā, sajūtas tāds, ka izdzīvots līdzi. Izstāde ir brīnišķīga. Jūs zināt, mākslinieki ir tas spēks, kas arī dot šajā laikā cilvēkiem rada prieku, liek saprast. Liek domāt, un te ir tas, ka blakus ir gan amatieru māksla, gan profesionālā māksla. Es apbrīnoju muzeja meitenes, kas to sakārtoja tik saprotami, nolasāmi un arī ļoti interesanti. Izstāde ir ļoti bagāta, un es domāju, ka katrs mākslinieks, kas šeit piedalījās, ir lepnis par to, jo izstādīties Madonas muzejā, tas vispār ir liels gods. Jāuzsver, ka izstādē kopumā piedalījās 80 mākslinieki ar 120 darbiem. Īpaša noti šai kopā sanākšanai piešķīra arī dziedātājs un mūzikas pedagoģis Madonietes Sintijas Paeglis sniegums, kas vēl izjustāk ļāva iedziļināties mākslas pasaulē. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.